tādus uz varoņiem balstītas spēles kā Overwatch un Dota tik radikāli pārveidojis savu attiecīgo žānru, ka neskaitām citi ir mēģinājuši atkārtot to, ko tās ir paveikušas. Tomēr maz daudzums ir mēģinājis pārņemt hero-based konceptu un integrēt to citā spēles veidā. Te ienāk mūsu varoņi – Ninja Theory. Kad es pirmo reizi ieraudzīju Bleeding Edge E3, mani ļoti uztrauca spēles stāvoklis un nākotni. Bleeding Edge tika paziņots gadu pēc tam, kad Xbox atklāja, ka tie ir iegādājušies neatkarīgu spēļu izstrādātais studiju, kas šķita pārāk laba, lai būtu patiesība. Kā izrādījās vēlāk, Ninja Theory sāka Bleeding Edge izstrādī 2016. Gadā, bet tikai pēc oficiālu paziņojumu un jau taustāmas betas, es ātri sapratu, ka šī varētu būt viena no interesantākajām datorspēlēm 2020. Gadā. Tas viss, protams, ņemot vērā to, ka Ninja Theory būs jāspēj noturēt latiņu pēc oficiālās relīzes, bet pagaidām tā ir tikai beta, un šie ir tikai Bleeding Edge pirmie iespaidi. Ar jums ir Andris, esiet sveicināti SideQuest LV teritorijā, un aiziet! Bleeding Edge uzreiz piesaista uzmanību ar savu krāsainu kiberpancīgu stilu un tikpat kalorītiem varoņiem. Pagaidām betā ir 11 varoņi, 5 damage dīvari, 3 supporti un 3 tanki. Katram personāžam ir grūtības pakāpi no 1 līdz 5, un augstākā pašlaik ir 2, kas nozīmē, ka iespējams paliešanas laikā būs vairāk varoņi, uz ko es, protams, ļoti ceru. Neizpaliek arī kustomizācija. Var iegūt varoņa skinus un emotus, jūs varat arī pielāgot savu hoverboardu, ko izmantojot, lai ātrāk pārvietotos spēlē. To visu var pārkrāsot, aplīmēt ar uzlīmēm, īsāk sakot, kā jau mūsdienās pienākās. Kustomizācijai šeit ir tālu ne pēdējā vieta. Katram Bleeding Edge varonim ir 3 īpašas spējas un iespēja izvēlēties kādu no 2 superpaņēmieniem jeb ultimatiem. Vēl tev ir pamata spējas, kas neprasa cooldowns, kas iekļauj sevī parasto sitienu, izvairīšanos, parēšanu un lēcienu. Piemēram, personāžu demons burtiski ir nīndze. Viņš var kļūt neredzams, iemidzināt ienaidnieks, mēsties tiem virsū, ja tie aizmok, un kad tie ir izkļuvuši no tūciņa zonas, talkā nāk šurikeni ar gaitu palēninošu iedarbību. Ja iedzrināties Bleeding Edge mehānikās, pastāv iespēja ekipēt savus personāžus ar modiem – 3 gabali uz vienu bildu. Modus var iegūt paceļot līmeni, un modi ir ar dažādām īpašībām. Sākot ar iedot jums vairāk pamata veselības punktus, līdz uzlabot konkrētas spējas jūsu personāžam. Piemēram, dēmonam Flyers modu palielina šurikenu darbības zonu par 33%. Visu augstāk minētā jums būs iespēja pamēģināt spēlē. Beta versija Bleeding Edge pagaidām piedāvā tikai 2 spēles režīmus – Objective Control un Power Collection, kas abi ir vienkārši, bet tajā pašā mirklī arī interesanti un intensīvi. Pirmais no tiem būtībā ir visiem pazīstamais Domination režīma klons, kas ir spēles režīms, kas atrodams gandrīz katrā FPS spēlē. Vienkārši ir jānotur konkrētas vietas vai punkti noteiktu laiku. Kartē ir 3 tādi punkti, kas jānotur, bet nejauši daudzums no tiem tiks aktivizēts uzreiz un tie paliks aktīvi uz neilgu laiku. Jums būs jāplāno, kuru vēlaties noturēt un kuru atstāt neaizsargātu. Un lai gan jums ir jāpilda spēles mērķis, jūs iegūsiet punktus arī par ienaidnieku spēlētāju nogunāšanu. Otrs režīms, Power Collection, ir mazliet sarežģītāks. Režīmam ir 2 fāzes – savākšanas fāze un nodošanas fāze. Pirmajā fāzē jācīnās un jāvāc ierobežots enerģijas kapsules skaits, kas izmētāts pa karti, un kad sāksies otrā fāze, kapsules vienkārši jānodod norādītajā punktā. Šajā režīmā jūs ne tikai iegūsiet punktus par ienaidnieku nogalināšanu, bet tie arī nometīs kapsules, ko viņi savākuši, kad tie nomirs. Uzvar komanda, kas spēj savākt vajadzīgo enerģijas daudzumu pirmā. Abos spēles režīmos ir daudz vietas traķēdijai, un veids, kā tie ir izstrādāti, liek jums sazināties ar komandas biedriem vairāk. Nevis vienkārši doties un sist pretiniekam pa seju, lai arī cik vilinoši tas nebūtu. Lai kā es izbaudu šos 2 spēles režīmus, es patiešām ceru, ka pilnajai versijai būs vēl kaut kas, un tur tiešām vajadzētu būt vienkāršam komandas deathmatcham, jo es dažreiz gribu tikai bezdomīgi izkauties. Bleeding Edge beta versijā ir pieejamas 4 kartas,
Aqueducts, Boneyard, Jersey Sink un Sky Garden. Tas, kas patiesībā liek šīm kartēm atdzīvoties, izņemot kolorīto vidi, ir kartas bīstamās zonas, ja tā tās var nosaukt. Aqueduct kartē tevi var elektrizēt žogs, Boneyard nepiemērotos brīžos no debesīm krīt raķetes, Sky Garden ir krāsnis, kas piesilnās jums pakaļs, un Jersey Sink ir pāris vilcieni, kas izbrauc cauri centram, lai notriektu kādu aizgojušos spēlētāju. Dabar! Lai gan visas šīs bīstamās zonas kartē noteikti ir kaitinošas, tās ir tas, kas dod tādu mazu rozīnīti, jo tas lokācijas maina to, kā tu mīļi iedarbojies ar vidi. Diemžēl spēlē nav mūzikas, kas ir bēdīgi, jo tas, ko var dzirdēt galvenajā meniju, Life Packs Punches. Izklausās lieliski, lai cik ļoti man patīk skaņas noformējums, sākot ar katanas cirtieniem un beidzot ar sulīgām miesas skaņām, kad kāds omulīgais personāžs iecērtās pilnā gaitā pretiniekā. Es gribētu, lai Ninja Theory kaut ko no ST iestrādās spēlē uz tās relīzes brīdi. Bleeding Edge ir e-sportas spēle izstrādē, un tas, kas Ninja Theory jādara, lai propagandētu šo spēli uz pasaules skatuves, ir jāizturās pret to kā pret tādu. Tas nozīmē, ka jāievieš līderu tabulas, sezonas un daudz visādu labumu, nu pieņemsim tas pats Season Pass. Un ņemot vērā, ka Xbox atbalsta Ninja Theory, e-sports sacensību palaišanai nevajadzētu būt tādam grūtam uzdevumam. Spēlē ir diezgan liels potenciāls, bet mans lielākās bažas ir par to, ka Ninja Theory strādā arī pie vairākiem citiem tituliem. Un kaut kam tādam kā Bleeding Edge ir nepieciešama patstāvīga uzmanība, lai tas būtu veiksmīgs projekts. Jums jāuzklausa fani, konstruktīvi jāizmanto šī atgriezeniskā saite un jāturpina tā arī turpmākos vairākus gadus. Šī nav tāda spēle, kurai pēc gada vajadzētu doties prom. Taču, lai tā nenotiktu, mēs vēlamies redzēt dažus Overwatch līmeņa papildinājumus, saturum pēc tā palaišanas. Citādi es nevaru iedomāties, kā Bleeding Edge pastāvēs un būs vajadzīgs kādam ilgāk par pusgadu. Rezumējot, Bleeding Edge ir interesanta un jautra spēle, spriežot pēc beta versijas. Lai tā būtu dzīvotspējīga un neizgāstos izstrādātājiem, vajadzēs koncentrēties uz nākotni un noteikti jātēmē uz to, lai padarītu Bleeding Edge par e-sporta disciplīnas tiesīgu spēli. Pamati tam ir, palicis tikai turpināt savu cienīgu karkasu un klausīties tajā, ko saka fani un beta testeri. Un gan jau no šī visa varētu izdoties kādu cienīgu hero-based daudzspēlētāju spēli, kas būs konkrēti spējīga ar lielajiem puišiem tirgu. Pagaidām tas arī ir viss no manas puses. Pieteikties beta testam un pamēģināt spēli paši jūs varēsiet sekojot linkam aprakstā. Kādas hero-based spēles pārsvarā spēlēt jūs, dargie skatītāji? Atbildi atstājiet komentāros. Paldies tiem, kas noskatījās video uz galam, un paldies mūsu Patreon atbalstītājiem. Lai kļūtu par daļu no tiem, seko linkam aprakstā. Abonējiet mūsu kanālu, jo to vēl neesat izdarījuši. Neaizmirstiet nospiest zvaniņu, lai nepalaist garām svaigākos video. Un nospiedu like, ja video patika. Ar jums bija Andris, un uz drīz tikšanos sidequest.lv.